Starp 11 un 12. Tad dziesma vienkārši atnāca. Čau, man sauc Dons, un esmu ciemos pie EHR Latviešu hiti, lai pastāstītu par dziesmu Tuvums. Tavs tuvums, tas ir mans zelts. Tavs tuvums, tas ir mans zelts. Dziesma radās 19. jūnijā Raunā. Apmēram 11.30 pa dienu. 3 dienas pirms tā 19. Tas bija 16. jūnijas, un jau jūtu, ka būs mierīga dziesma. Būs mierīga dziesma, un tad tas iekšā tas saucamais tāds ugunskurs, kas grūzd. Darīja man nepacietīgi līdz tam 19. Un tāpēc arī tas 19. bija nolikts mums kā ieraksta sesija, un mēs sākām 10. un lēnām. Tātad starp 11. un 12. tad dziesma vienkārši atnāca. Nāca kopā gan mūzika, gan vārdi. Nekad nebija domājis par stilu konkrētai dziesmai, vai kā viņa skanēs, vai kas būs. Vienkārši tas bija, kā tā dziesma atnāca, tā viņa arī ir palikusi. Tur nav nekas domāts par to, kā pareizāk vai stilīgāk uztaisīt kādu skanējumu vai ģitāru. Dziesmas ierakstā izmantoti īpaši instrumenti, ģitāra, basģitāra, bungas un, ja nemaldos, arī pats, bet tas jāprasa Rudimiram. Visa dziesma kopumā un nevar izcelt vienu vai otru daļu. Dziesmas ieraksts bija tāds pilnībā mierīgs, un tas bija tāds tajā brīdī, tā bija tagadne, kurā mēs peldējāmies un tā kā stūmām uz priekšu, lai tā dziesma, teiksim, nonāk līdz tam, ko mēs jau tagad dzirdam kā dziesmas gala variantu. Dziesmas radīšanas process bija pilnīgi mierīgs, bez lieliem pārsteigumiem, vienkārši ieraksta process. Dziesmas videoklipa vēstījums droši vien, ka tas jāprasa Matīsam Spailim, režisoram un tā visu kurētājam. Tā kā paldies, Matīs, tev par video. Vai dosi man to, ko sirds iekāro? Atsauksmes ir patiesas, un šīs sajūtas, ar ko cilvēki dalās komentāros, es varu redzēt, ka cilvēkiem ir tas kaut kā norazonējis. Tas priecē, ka dziesma aizskar. Tas ir labi. Es tā uzreiz nevarētu pateikt, kur. Jā, tas ir... es nevaru. Jebkur dziesma. Saviņojums. EHR Latviešu hiti meklē gada hitu kopā ar Lido. Atbalsta Playtech Live.